Gaisa kvalitāte vairumā Latvijas skolu joprojām ir vidēji slikta, un katrā septītajā skolā tā ir ļoti slikta. Šos datus, kas iepriekš izskanēja Veselības inspekcijas pētījumā, tagad apstiprina arī klasēs uzstādītie CO2 mērītāji. Lai gan skolas pašas problēmu apzinās, iespējas ietekmēt slikto gaisa kvalitāti ļoti ierobežotas, bet tikmēr klase jāveidina pat stundas laikā vai arī jārēķinās, bērni var kļūt miegaini un justies slikti. Par visu plašāk Zandozo balodi. Dati par ogliskābās gāzes piesātinājumu skolās iepriekš bija slepeni. Tagad portālā co2.mesh.lv ik viens tiešsaistes režīmā var sekot līdzi gaisa kvalitātei katrā skolā, katrā klasē. Taču šie dati uzrāda visai neglēmojošu situāciju. Kā norāda Veselības inspekcija, tikai 15% skolu klašu telpu gaisa kvalitāte ir ideāla. Pārējās skolās vidēji slikta un slikta. Zaļie lodziņi nozīmē normai atbilstīgu CO2 līmeni. Dzeltens nozīmē normas pārsniegumu, bet sarkans vismaz divreiz pārsniegt ogliskābās gāzes piesātinājuma normu. Norma ir 1000 ppm vienības. Tādu par pieņemamu pasludinājusi Pasaules Veselības organizācija. Ja norma ir pārsniegta, to var sajust. Bērni zaudēja šo spēju koncentrēt uzmanību, īpaši uztverot jaunu mācību vielu, arī varētu kļūt miegaināki, apātiskāki. Nu, jutīgākiem bērniem iespējams varētu būt arī kādi simptomi, kā piemēram galvas sāpes, kā pastiprināt noguruma sajūta. Bet te es gribu vērst uzmanību, ka tas ir pie tādām salīdzinoši lielām CO2 koncentrācijām, nu, kas pārsniegtu 2000-2500 ppm. Rīgas 45. Vidusskola ir viena no daudzām skolām, kurā CO2 ailīte ir vairāk dzeltena nekā zaļa, proti lielākajā daļā klašu telpu gaisa kvalitāte ir slikta un dažās klasēs ļoti slikta. Skolotāji to zina, telpas vēdina, bet ventilācija ir tik slikta, ka kvalitatīvs gaiss ir tikai stundas sākumā. Šodien konkrēti šīs stundas sākuma rādītājs rādīja 600, saprotu, ka tā ir pieļaujamā norma, taču pēc 20 minūtēm jau bija 1400. Pieļauj stundas beigās, šis rādītājs jau būs 2000 pāri. Un tieši tā arī notiek. Mācības stundas beigās CO2 mērītājs uzrāda jau vairāk nekā 2000 CO2 vienības, kas norāda, ka bērniem ir ievērojami grūtāk noturēt uzmanību. Skolas direktori stāsta, ka slikto gaisa kvalitāti vienmēr jutuši. Tagad ir apstiprinājums. Vai tie CO2 mērītāji kaut ko to izmaina? Droši vien, ka nē. Mēs vienkārši skaitļos redzam, ka tas patiešām ir slikti, nevis tikai pēc sajūtām. Un tieši sliktie gaisa kvalitātes rādītāji ir viens no iemesliem, kāpēc tieši 45. Vidusskolā jūnijā sāks izbūvēt ventilācijas sistēmas. Pērn Rīgā tas izdarīts 3 skolās. Šogad plānotas 2, taču sistēma pārbūve ir ārkārtīgi dārga. 45. Kad izmaksas varētu būt uz 700 tūkstošiem, šajā Ziemeļvalsts ģimnāzijā ir lielā paneļa tipa ēka, šīs izmaksas tur ir, nu, jo tu prognozējam, ka varētu tuvināties cenu sadardzinājumu pie 2 miljonu RPVN. Tas ir taiskaitā apkuras sistēmas nomaiņa un ventilācijas izbūve visā ēkā. Rīgas pašvaldība vēl dažās skolās ieplānojas arī lokālus risinājumus, ko varētu iebūvēt logos. Tiek lēsts, ka tikai Rīgas skolām un tikai ventilācijas sakārtošanai nepieciešami ne mazāk par 30 miljoniem eiro. Zandozo balodi Māris Jurgensons un Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.